Neviena NATO valsts nespēja uzturēt tik lielu armiju, lai tā viena tiktu galā ar visiem iespējamiem apdraudējumiem. Tādēļ būtiska loma ir rezerves spēku gatavošanai. Diemžēl Latvijā kopš profesionālā dienesta ieviešanas 2007. Gadā rezervistu gatavošana palikusi novārtā. Tā savā revīzijā secinājusi valsts kontrole. Lai pastāstītu par to vairāk, pie mums studijā pievienojas valsts kontrolieris Rolands Irklis. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Irkļīgums. Jā. Varbūt tad sākumā pastāstiet tos galvenos secinājumus, un kas tad īsti mums šobrīd pietrūkst? Rezerve vai rezerves karavīri, jo tās ir dažādas lietas. Jā, tās ir dažādas lietas. Iesākumā gribu pateikt, ka pati šī ir tāda trešā un noslēdzošā valsts kontrolas revīzija attiecībā uz NBS personāla politiku. Valsts kontrole līdz šim ir veikusi revīziju attiecībā uz zemesardzi, pagājušajā gadā noslēdzām revīziju attiecībā uz profesionālo dienestu, un šoreiz mūsu uzmanībai mēs esam pievērši uzmanību rezervistiem, rezervu sistēmai. Un tas ir diezgan svarīgi tādā kontekstā, ka faktiski tie arī ir trīs tie pīlāri, uz kuriem balstās mūsu NBS personāla politika, proti profesionālais dienests, zemesardze un rezerve, tie ir tie trīs pīlāri, uz kuriem tad mēs varam krīzēs un nemierīgos apstākļos paļauties kā mūsu galveno aizsardzības balstu. Un tā būtiska atšķirība starp rezerves karavīriem un rezervistiem ir tā, ka rezerves karavīri ir būtībā personāls jau ar militāru pieredzi. Tie visbiežāk ir bijušie profesionālā dienesta karavīri, bijušie zemesargi. Un šobrīd rezerves karavīriem pievienojas visi tie, kas ir beiguši valsts aizsardzības dienestu. Tad tie, kas ir uzsākuši valsts aizsardzības dienestu, tie arī pievienosies rezervē, līdz ar to rezerves skaits diezgan būtiski palielināsies. Tur tiek pieskaitīti arī tie Latvijas pilsoņi, kas kopš 18. Gada ir brīvprātīgi iesaistījušies rezerves karavīru apmācībā. Mēs zinām, ka šāda arī iespēja gadu pastāv, un īpaši pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā tā interese palielinājusies arvien lielāk. Tā ka tas skaitliskais sastāvs ir pieaudzis, un nākotnē arī ir paredzams, ka pieaugs. Un tā otra puse, tie rezervisti, un tā faktiski ir ļoti liela sabiedrības daļa. Tie ir visi vīrieši vecumā no 18 līdz 60 gadiem, kuru veselība atļauj dienēt, un attiecīgi tie ir cilvēki bez militāras pieredzes, bet arī viņi var tikt iesaistīt valsts aizsardzībā, ja tāda situācija ir nepieciešama. Un kur no viņiem tad mums trūkst, kur ir tās nepilnības rezervistos vai rezerves karavīros? Kopumā mēs kā valsts kontrole aicinām to sistēmu pilnveidot kopumā, jo mēs redzam, ka tiešām valsts ir ļoti daudz ieguldījusi profesionālā dienestā, mēs redzam, ka ir daudz ieguldīts zemesardzē, un tā ir ļoti nostiprināta. Tā rezerves sistēma ir nedaudz bijusi iepalikusi un atstāta varbūt mazāk novārtā, un attiecīgi tas, ko mēs aicinām, konceptuāli izstrādāt stratēģiju, kā pilnveidot šo sistēmu, tātad kā iesaistīt gan šos te rezerves karavīrus, kā viņus regulārāk apmācīt, kā uzturēt viņu prasmes, jo viņiem galvenais ir svarīgi uzturēt šīs prasmes. Savukārt tā otrā daļa attiecībā uz rezervistiem, kuriem nav šīs militārās pieredzes, arī jāsaprot, kā viņus var gatavot, teiksim, teorētiskajai situācijai, ja viņi tiks iesaistīti. Tātad tur mums ir arī dažādi pasākums, kas šobrīd jau notiek. Tā ir valsts aizsardzības mācība, piemēram, skolā, tātad jau skolnieki iznākot no skolas jau ir daudz gatavāki potenciālam profesionālam rīcībai apdraudējuma gadījumā, salīdzinoši ar cilvēkiem, kuriem šādas pieredzes nav vispār. Ja jāpilnveido sistēma kopumā, tā tad jānosedz ir visi lauciņi. Tas izklausās pēc tā diezgan drūma secinājuma, vai tiešām ir tik slikti, jo ir taču zemesardze, kas pēdējos gados strauji attīstās, ir ieviesta valsts aizsardzības mācība vai valsts aizsardzības dienests. Ar to nav gana tad? Situācija nav tik slikta, respektīvi šai lietai rezervē ir, zinām, uzmanība pievērsta. Ja, teiksim, brīdī, kad izvedēja profesionālo dienestu, tad faktiski šīs uzmanības nebija, bet ir attīstīts profesionālais dienests, ir izveidota spēcīga zemesardze, un arī notiek šī rezervistu iesaiste apmācībās, rezerves karavīri iesaiste apmācībās arī šobrīd notiek. Tas, ko mēs svēršam uzmanību, ka tā ir pilnveidojama, kad ir vairāk iespējams jāiesaistīt cilvēki, ir jānodrošina regulārākas apmācības, mērķētas apmācības, atbilstošai profesionālajai pieredzei. Tā kā ir soļi, kurus varētu turpināt veikt. Un vēl viena lieta, uz ko mēs svēršam uzmanību, kas noteikti arī pilnveidojama, ir uzskaits jautājumi, jo tas, ko mums revidents saskārās, ka nav īsti pieejama šī informācija par to, kāda ir gatavība, cik ir pieejami šie rezerves karavīri. Līdz ar to tas var apgrūtināt šo te rezerves karavīru un rezervistu pieejamību mobilizāciju brīdī, kad tas ir nepieciešams. Ja mēs vēl par to sistēmu kopumā runājam, varbūt ir kādi labie piemēri, skatoties uz citām NATO valstīm, ja mēs tieši par rezervistiem runājam. Jā, mēs revīzijā analizējām citu NATO valstu pieredzi attiecībā uz rezerves veidošanu, gan Lielbritānijas, Kanādas, arī mūsu kaimiņu Lietuvas, Igaunijas pieredzi. Tā viena atziņā, ko mēs arī varam izmantot, ir kā veiksmīgāk veidot sadarbības starp bruņotiem spēkiem un civilo sabiedrību. Un
sabiedrība var tikt iesaistīta valsts aizsardzībā ne tikai tīri kā kainieki vai karavīri, bet arī dažādos citos veidos. Un tepat Latvijā ir labs piemērs kibersardze, zemesardze. Tātad tie arī ir zemesargi, viņi ir izgājuši pamata apmācību, tātad viņiem ir pamata militārās iemaņas, bet viņa galvenais uzdevums ir nevis kainieku pozīcijas un piedalīties kaut kādās kainieku operācijās, bet viņa galvenais uzdevums ir rūpēties par valsts kiberdrošību. Un šis ir viens labs piemērs, bet līdzīgi mēs varētu arī izmantot cits jomas civilo speciālistus, kā mediķus, piemēram, vai kaut kādā grāmatvežus, tai pašā Lielbritānijā ir piemērs, kur grāmatvedis papildus savam pamatdarbam arī iesaistās šajā te rezervē vai kā brīvprātīgais, lai veiktu šāds uzdevums arī bruņotajos spēkos. Šo savus secinājumus un rekomendācijas jūs esat devuši, droši vien arī aizsardzīs ministrijā nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Kāda ir bijusi tā reakcija vai redzat, ka tas tiek uzklausīts un mēģināts ieviest? Kopumā sadarbība šajā revīzijā ir bijusi laba. Mums jau nākamā nedēļa paredzēta tikšanās arī ar jauno aizsardzības ministru, tā ka noteikti pārrunāsim mūsu secinājums, mūsu ieteikumu šīs revīzijas kontekstā un noteikti ceram, ka būs uzlabojumi. Katrā ziņā tā izpratne par to, ka rezervēji un rezerves karavīriem ir ārkārtīgi nozīmīga loma. Mūsu aizsardzības spējas stiprināšana viennozīmīgi ir aizsardzības resorā. Valsts kontrole nu pat noslēgus arī finanšu revīziju. Kādas nepilnības varbūt šeit ir ieskicējušās, atklājušās? Jā, mēs šonadēļ publiskojam arī mūsu saimniecībā gada pārskatu finanšu revīziju. Tā ir lielākā finanšu revīzija, ko mēs veicam. Tā ir tāda jumta revīzija visām pārējām finanšu revīzijām, jo mēs pavasarī publiskojam revīziju 13 ministrijās un 13 iestādēs. Tad saimniecībā gada pārskatu revīzija aptver gan šo posmu, gan arī visas pašvaldības par budžeta ieņēmumiem, izdevumiem un nodokļu ieņēmumiem valsts ieņēmuma dienestā. Un šeit jau tradicionāli, vismaz no 2006. Gada, mums ir atzinums ar iebildēm. Tātad, ja mūsu ministrijās un iestādēs šī situācija pēdējos gados ir uzlabojusies, un tad atzinuma ar iebildēm ir vien mazāk, tad lielā saimniecības gadu pārskata revīzijā mums ir jau vairāk kā 10 gadus ir regulāri atzinums ar iebildēm. Jāsaka, gan situācija uzlabojās, un tas viens no mūsu vecākajiem iebildumiem joprojām ir spēkā. Tur ir redzams progress, un tas ir saistīts ar nodokļu ieņēmumiem un uzkrāšanas principu ieviešanu. Ja vēsturiski nodokļu ieņēmumi tika uzskaitīti pēc naudas pulsums principu, tad tēt, mēs to skatāmies. Tagad ir mēģinājums ieviest to, ka tas tiek skatīts pēc saistībām attiecībā pret nodokļu maksātājiem un nodokļu maksātāju saistībām pret valsti. Un, lai arī normatīvā bāze ir sakārtot, valsts ieņēmuma dienestam joprojām ir grūtības ar šīs sistēmas labu ieviešanu, joprojām mūsu revidenti nevar gūt pārliecību, ka viss uzskaitītais ir pareizi. Proti, individuālā līmenī tie nodokļi tiek administrēti pareizi, bet tādā pārskata līmenī šī informācija netiek atspoguļot korekti, un tur ir ļoti daudz kļūdas, kuras mūsu revidenti cenšas kopā ar ieņēmumu dienestu novērst revīzijas laikā, bet nu, nav iespējams viņas novērst tādā mērā, lai sniegtu pozitīvu atzinumu. Paldies. Paldies jums par sarunu.